To, ka dziedošo ģimeņu tradīcija Madonas pusē ir dzīva, aizvadītajā nedēļas nogalē apliecināja kuplais dalībnieku un skatītāju pulks Madonas un citu novadu dziedošo un muzicējošo ģimeņu koncertā, lai sasaucamies, lai dziedam. Kopš 90. Gadiem pasākumu zina, kā muzicējošo ģimeņu spietu, un tā organizatore Anita Kļaviņa uzsver, ka kopīga muzicēšana spietā nav modes lieta, bet nepieciešamība un pat dzīves ziņa. Dziedošās ģimenes televīzijā ir laiku pārtraukušas savu darbību, bet Madonas kādreizējais rajona un arī mūsu novada spiets turpinās gan pirms televīzijas, kur mēs aizvedām savu dziedošo vītolu ģimeni, gan arī tagad. Un par to man ir milzīgākais prieks, ka gan mēģinājumos, kur jau norisinājās jau agri jau tūlīt pēc 12. Un es tā priecājos, ka viss noritēja rāmi, un viņi savā starpā priecājās, satikušies no katra dziedošo ģimeņu sasaukuma. Šogad koncerts tika aizvadīts pērnais saulē aizgājušā Arta Kumsāra un novadnieka dzejnieka Jāņa Gavara 90. Jubilējas zīmē. Tāpēc jo īpašs gandarījums vienai no pirmajām spieta ģimenēm, Gavariem Novikiem no Lubānas novada. Tuvojās vestāvu jubileja un tāpēc, ka tāds... Pilnīgi savādāks arī Kumsāra tas video bija tāds ļoti dvēselisks, un tāpēc tas salikums likās tāds pilnīgi savādāks nekā parasti, un tas pasākums pats par sevi liekas šogad atkal savādāks nekā parasti. Arī Vītolu ģimene no Liezēres puses joprojām uzticīga spieta tradīcijai, un šoreiz uz koncertu Vītoli ieradušies jau trešajā paaudzē. Tā ir Rūta, un viņai ir pusotras gadiņas šobrīd, viņa ļoti patīk laikam uz skatuves, viņa grib iet uzstāties vēl, dziedāt vēl. Rūtai ļoti patīk ar mums kopā dziedāt, viņa citreiz arī spēlē kaut ko un piestāv pie tā, kā mēs spēlējam. Ar kādām emocijām vēl jūs šodien esat atbraukuši? Protams, lieli svētki vienmēr, spiets ir vienmēr lieli svētki. Rūta, es tev nelaidīšu vaļā. Taču. Spieta tradīcija Madonas pusē ir viena no ilglaicīgākajām un unikālākajām tradīcijām. Tā Aleša pulcējusi gan lielus un mazus, gan vecus un jaunus kuplā skaitā. Apusējis tāds kopā dzīvošanas un atbalsta atmosfēras pasākums, jo gan tās ģimenes, kas ir uz skatuves, gan arī dzen. Es skatos ģimeņu daļas, kuras savas atvases skata uz skatuves. Viņi ļoti atvērti, ļoti silti uzņem un dzīvo gan līdzi, gan arī mākslinieki cenšās. Un, jāsaka, ar katru gadu ar vienu profesionālāku. Dod Dievs katram profesionālam māksliniekam sapulcēt tik lielu auditoriju, kā spies šodien un katru gadu sapulcēju.